Nepagurstošam Latvijas patriotam, trimdes sabiedriskajam darbiniekam, izcilajam dzejniekam Andrejam Eglītim šogad aprit 110. jubileja. Pieminot savu novadnieku, Ļaudonā izvadīta virkne svinīgu un patriotisku pasākumu, tostarp piemiņas brīdis Ļaudonas kapsētā. Dienas turpinājumā notika dzejniekam veltītās grāmatas komponētās dzejas krājuma Andrejs Eglītis Ticībai un gaismai atklāšanas svētki Ļaudonas bibliotēkā. Ir patiesi prieks godināt, cildināt, turēt atmiņā šādus dižus vīrus, kura vārdi, teikti pirms daudziem gadiem, ir ļoti patiesi, pravietiski un visiem mums liek aizdomāties par dzimteni, brīvību, valodu, tēvzemi, par mīļo Ļaudonu un citām mūsdienās ļoti, ļoti vērtīgām lietām, ja mēs raugāmies saistībā ar notikumiem visā pasaulē. Eglītis zināms kā izteikti nacionāls un patriotisks dzejnieks. Vairāk nekā 30 dzejas grāmatu izlašu atkārtotu izdevumu autors, vairāku grāmatu līdzautors, personība, kura iestājās par brīvu Latviju. Andrejs Eglītis patiešām rakstīja īsi un kodolīgi, ne gariem teikumiem. Un vienā no vēstulēm atradu vienu teikumu, kuru viņš ir rakstījis, man liekas, 56. Gadā. Ja nav latviešu valodas, nav latviešu tautas. Un manuprāt, šobrīd tas ir ļoti svarīgi. Tauta un valoda, valoda un tauta, tās ir tik ļoti cieši saistītas lietas. Vai mēs to apzināmies, vai mēs par to domājam. Un tad vēl viens teikums, domājiet pārdrošāk, tālāk. Domājiet pārdrošāk, nebaidies, ej un dari. Un tas, ka aizbraucot pāri, tad nokļūstot Stokholmā, nokļūstot Zviedrijā, uzreiz 47. Gadā ne tikai izdomāt, bet izdarīt, sasaukt domu biedrus un izveidot Latviešu nacionālo fondu ar vienu mērķi stāstīt pasaulē, kas ir noticis ar Latviju, ar viņa dzimto zemi. Un fonds vēl ar vienu darbojas un nekad nav pārtraucis savu darbību. Būtiski, ka Andreja Eglīša Latviešu Nacionālajam fondam ilgstoša sadarbība izveidojusies arī ar Ļaudonas vidusskolu, šobrīd pamatskolu, kas kopš 2012. Gada lepni nes viņa vārdu. Andrejs Eglītis arī, manuprāt, ļaudoniešos ir iesakņojuši šo patriotismu, lokālo, globālo, šo tēvzemes mīlestību. Un īpaši šajā oktobra mēnesī, kad mēs atzīmējam dzejnieka jubileju, gan ar dažādiem pasākumiem mēneša nedēļas garumā izglītības iestādēs, pagastās mēs arī akcentējam šīs sajūtas, pamudinam arī aizdomāties, izjust šo patriotismu sevī, sev apkārt. Un šī grāmata ir vēl viens tāds apliecinājums tam, kad šis Andreja Eglīšas būtības gars joprojām ir dzīvs un aktuāls. Dzeja, kas ir tapusi pirms 50 un vairāk gadiem atpakaļ, patiesībā cik tā ir aktuāla arī šodien. Tauta ir manas mājas, tas nevar citur būt. Braucot pie Andreja uz kapiem, nākot uz bibliotēku, redzot šos daudzos jauniešus, kuri runā Andreja Eglīša dzeju, tas priecē. Un skaidrs, ka Andrejs Eglītis Ļaudonā dzimis, Ļaudonā atgriezies uz īstu palikšanu un viņa vēlme tikt pāri jūrai. Viņš ir ticis pāri jūrai, viņš ir ticis latviešu, ļaudienošu sirdīs. Un šī nelielā grāmata, kas šodien tika atvērta šeit, ir vēl viens pierādījums, ka Andrejs Eglītis ir šeit, tagad, un būs vienmēr. Atceres dienas izskaņā Ļaudonas kultūras namā norisinājās skolēnu jaunrades konkursa Tauta manas mājas, kas veltīja dzejnieka piemiņai laureātu apbalvošana. Savukārt vakars noslēdzās uz patriotiskas nots muzikālā gaisotnē. Jāpiebilst, ka grāmatu izdevis apgāds Jūmava ar Madonas Noda pašvaldības finansiālo atbalstu. Izlases veidā tajā apkopoti 80 autora darbi, kuriem mūziku savulaik rakstījuši tādi izcili komponisti kā Ilze Erne, Jānis Lūsēns, Lūcija Garūta un citi. Jāpiebilst, ka 9. novembrī krājuma atklāšanas svētki iecerēti Madonas Novada bibliotēkā. Sandra Zariņovis, Cāzars, RedTV.